Sveiki, tādi kārtējais svētdienas video. Šodien runāsim par to, kā jūs varat iestūrēt šo te motociklu līkumā. Ja pagājušajā nedēļā mēs apskatījām to, kā mēs viņu varam tātad dabūt, lai viņš vispār brauc uz priekšu, tad šodien mēs parunāsim par to, kā tad viņu izstūrēt cauri līkumiem un dabūt to, lai tātad motocikls brauktu tur, kur tieši, kur jūs gribat, nevis kur, un tātad tā kā viņš varētu jūs vēst, ja. Tad lielākā galvenā lieta, kas šeit būs jāsaprot, un tas ir pats galvenais, tad kādu motocikls vadās. Ja? Tad aizmirstam par jebkādām stūrēšanām ar ķermeni, ķermeņa pārbīdēm, svaru pārbīdēm un tamlīdzīgām lietām. Tad motocikls tikai un vienīgi stūrējās ar stūri un ar pretstūrēšanas metodi, ko es arī tūlīt nodemonstrēšu. Lieta tātad sekojoša, lai mēs motociklu pagrieztu vainu pa labi, vainu pa kreisi, attiecīgi uz kuru pusi tad mums vajag, mēs spiežam stūri tā kā pretējā virzienā, tāpat šādi te spiežam pretēji, griežam pretēji, ko motocikls loģiski darīs, viņš no taisnās pozīcijas, tātad uzreiz lieksies pretējā virzienā, jo centrbēdzi, ja mēs spiežam uz šo radziņu, centrbēdzi spiež šādā virzienā. Tas liek arī motociklam sagāsties uz sānu. Tad, lai šo te veiksmīgi izpildītu, būs atkal nākošais video, būs par, noteikti par sēdu pozīciju. Lai šo te izpildītu, nedrīkst braukt taisnām rokām. Un ir tā kā viņām jābūt tādām pietiekoši brīvām, lai tātad mēs justu, ko mēs tur ar to stūri darīsim un ko viņa grib darīt. Nu, un tad nodemonstrēšu ātri, kas, kā tad tiek izpildītas tu pretstūrēšana un kā tad tas motocikls ar to līkumu brauc. Tad aiziet uzsākām, viss smuki, sasniegsim kaut kādu ātrumu, vēlams būt ap kā 20 km stundā, tad vislabāk varēs redzēt, kas tā tad tiek darīt. Ja, tad mums ir 20 km stundā, nu lūk, un tā tad tagad paņemsim no kalniņa to gabalu. Tad mēs braucam, kamēr nekas netiek darīts, motocikls brauc taisni. Pieturam. Stūri tikai šādi te, un viņš izbrauca līkumu, ja? Tagad piespiedām, piespiedām, vēl piespiedām, un redzat, viņš stūrējās ideāli caur šim te līkumam, ja? Viņš mums iegriezīsim gāzīti, mums ir taisni, piespiedām, piespiedām, un viņš tā tad izstūrēs. Atceramies, pretstūrēšana darbojas jebkurā ātrumā, pie jebkura ātruma. Pretstūrēšana strādā vienmēr, tikai jo lielāks ātrums, jo tā tad attiecīgi spēcīgāk būs jāgriež, ja? Tad būs jāgriež šādi jau ar abām rokām. Ja mums ātrums būtu šeit 50, tad es griestu noteikti ar abām rokām, tā lai viņš tātad šādi tērēdu iestūrējumu un uzreiz viņš aiziet. Ja, tātad tas impulss uz to, lai viņš pagrieztos, ir pavisam īss, ja? Tātad šādi te viņš strādā, tā pretstūrēšana. Attiecīgi piespiedām un īsi viņš nostrādā uzreiz. Ja, tātad, kā redzam, pa trasi braucot arī uz 20 km stundā, mums tāds motocikls vadās ideāli un precīzi. Ja, tātad, uzspiedām uz ragu un aizgāja. Labi, ceru, ka šajā video jums noder. Ja jums viņu noder, tad spiežat laiku, parakstaties uz kanālu, nu, un tad es taisīšu vēl video klipus. Tur ķirzeta aizskrējums pa trasi, vēl viens jauns trases iemīgtieks. Ap visiem jauku svētdienu, visiem jauku dienu un līdz nākamajai reizei.